Re, viss ēters ir te! Vairākas pašvaldības vēlas ierobežot azartspēles savā teritorijā. Šonedēļ skaļāk izskanēja Cēsu mēģinājumu tās ierobežot, taču Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija pret to iebilst. Un strīda cēlonis atšķirīgā azartspēļu un izložu likuma interpretācija. Tāpēc Latvijas televīzijas aptaujātās vietvaras vēlas lielāku skaidrību azartspēļu organizēšanas jautājumā. Un plašāk Ilja Kozins. Lūdzu, zvanu. Tā 2021. gada aprīlī Saima pieņēma likuma grozījumus, kuriem bija jāpalīdz tām pašvaldībām, kas vēlas ierobežot azartspēles savā teritorijā. Šī gada sākumā tā rīkojusies Salaspils, kur tika pieņemts lēmums par azartspēļu ierobežošanu blīvi apdzīvotajā pilsētas daļā. Taču vairāku vietvaru mēģinājumu darīt to pašu sastapās ar Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas iebildumiem. Piemēram, Cēsu novada februāri izdotajos teritoriālā plānojuma grozījumos bija paredzēts aizliegt spēļu zāles un kazino novada teritorijā, izņemot 4 vai 5 zvaigžņu viesnīcās ar nemazāk kā 15 numuriem. Varam palūdzu šo punktu izņemt. Tas, ko pašvaldības nedrīkst darīt, kā tas šobrīd likumā ir ierakstīts, vienkārši aizliegt šo komercdarbības veidu visā teritorijā. Nu, līdzīgi, kā piemēram, arī alkohola tirdzniecību nevar vienkārši aizliegt tāpat vien, ka tas rada kaut kādus riskus, jo vienkārši šāda deleģējuma likumā pašvaldībām nav. Cēsu novada domas priekšsēdētājs Jānis Rozenbergs gan norāda, ka nav runa par pilnīgu azartspēļu biznesa aizliegšanu visā novadā. Ceturtdien notikušajā domas sēdē deputāti vienojās lemšanu atlikt līdz 19. jūnijam. Pat labi nesot divas iespējas – vai nu pašvaldība apstiprina teritoriālo plānojumu ar attiecīgo punktu un visticamāk tiesājas ar varam, vai nu apstiprina grozījumus bez tā un vienlaikus domā, kā tālāk ierobežot azartspēles. Jautājums jārisina arī nacionālā līmenī, uzskata Rozenbergs. Es jau domāju, ka tas jautājums nonāks jebkurā gadījumā koalīcijas redzeslokā un lemšanā, jo skaidrs, ka nu, šobrīd viņš ir jau tik ļoti samils, ka tur noteikti ir nepieciešama arī tāda, es domāju, nacionālās politikas nu, pašu izšķiršanās un diskusija un vienošanās, ko tad drīkst un ko nedrīkst. Citādi nu, jau mazliet sāk izskatīties pēc tā mazā teātrīša. Neskaidrība par likuma piemērošanu ir arī Ķekavā. Tur, pamatojoties uz grozījumiem azartspēļu un izlošu likumā, pērni izdeva saistošos noteikumus, ar kuriem aizliegts novadā organizēt azartspēles. Tagad pašvaldības un varam strīds nonācis līdz Satversmes tiesai. Klausījāmies, pārlasījām Saimas stenogrammu un šīs te debates, 21. Gada sākumā, kad tika pieņemti šie likuma grozījumi, un nonācām pie secinājuma, ka mums ir pilnvarojums lemt un izdot šādas saistošos noteikumus. Šādai likuma interpretācijai piekrīt Saimas konservatīvo frakcijas priekšsēdētājs Krišjāns Feldmans. Tieši viņa partija virzīja vairākus likuma grozījumus azartspēļu ierobežošanai. Jautāts, kāpēc koalīcijas partiju vidū nav vienprātības par azartspēļu un izložu likuma interpretāciju, viņš atbild šādi. Tas ir vēsturiski izveidojies kā jautājums, kur tad nav vienprātības un balso Saimas deputāti Saimā no visiem deputātiem, nu kā kurš vēlas. Nu, mēs, protams, vienmēr balsojam nu, pār un tad citi pret. Nu, tas ir tāds izņēmuma jautājums izveidojies. Ja? Un tātad līdz ar to koalīcijā par šo jautājumu īpaši jau attīstībai par iebildumu dēļ nekad vienprātības nebūs. Pie jaunajiem azartspēļu ierobežojumiem pašlaik strādā attīstībai par deputāta Mārtiņa Bondara vadītajā Saimes budžeta komisijā. Ilja Koziņs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.